Izglītības un zinātnes ministrijas plāns ierobežot, cik maksimāli daudz stundu klases priekšā skolotājs drīkst vadīt, lai darba nebūtu par daudz. Izpētīts, ka tieši mācību stundas veido pārslodzi aptuveni trešdaļai pedagogu. Tiesa, par cik mācību stundām varētu samazināt viņu darba laiku, šādu skaitli vēl nenosauc. Mēs noteikti nevaram pateikt, par cik samazināsies. Mēs varam pateikt, jo tās ir ļoti, ļoti dažādas situācijas. Mēs varam pateikt, ka šobrīd maksimālais stundu skaits, kontaktu stundu skaits, ko pedagogs vada, ir liels apjoms pedagoga 34 stundas mācības stundas nedēļā. Kas ir daudz. Kas ir ļoti daudz. Tas ir šis izdegšanas iemesls. Tādā veidā skolotāji nedrīkstētu klases priekšā strādāt vairāk par pieļaujamo maksimumu, mazāk strādāt drīkstēs. Un vēl vairāk darbā iesaistīties varētu skolotāji, kuriem slodze pašlaik nemaz nesanāk. Te ir runa par skolotājiem, kuru mācību priekšmets ļautu mācīt vairāk, bet viņi slodzi nesavāc, piemēram tāpēc, ka pašlaik māca tikai vienu klasi, jo paralēli klašu skolā nav. Droši vien tā trauksme uzreiz ir par atalgojumu, vai tenī brīdī skolotājs nesaņems mazāku atalgojumu. Un te ir svarīgi, ka mēs, veidojot šo balansu, skatāmies, kā nodrošināt, lai atalgojuma pieaugums pirmkārt turpinātos, un otrs, šobrīd izpildot mazāk mācību stundas, šis atalgojums nesamazinātos. Tas nozīmē, ka skolotājam varēs būt piemēram mazāk stundu klases priekšā, bet vairāk laika, lai sagatavotos mācību stundām, un tas iekļausies slodzē un algā. Tas atkarīgs no pedagoga pieredzes un mācību priekšmeta satura. Esmu latviešu valodas skolotājs, un ministres kundze ir ar lielu pieredzi latviešu valodas skolotājs. Man var, sabām var būt 36 stundu slodze, bet 36 stundu slodzē man kontakts laiks ar skolēniem var būt par 50% mazāks, kur pretī saprotot, ka mans gatavošanās laiks ienākot kā jaunam pedagogam ir tiešām daudz lielāks objektīvi, bet atmaksā pilnu slodzi. Šādu ieceris liecas atbalstīt pedagogu arotbiedrība. Tomēr norāda, to nevar ieviest, nedomājot par jaunu skolotāju piesaisti, ņemot vērā, ka jau tagad daļa strādā par daudz, aizpildot tukšās vakances. Ministrija daudz ko sola, bet realitātē mēs redzam, ka tie izpildes termiņi un tā reālā darbība, ja, solījuma izpildīšanai nesokās tik labi. Ja ministrija to noteikti strikti un dzelžēni, tas, protams, ir darba ņēmējam par labu viennozīmīgi, tad mēs kā arotbiedrība to arī atbalstītu, bet tad ir jārēķinās, ka vakanšu problemātika būs vēl daudz izteiktāka. Kā izvairīties no tā, lai neizveidojas situācija, ka nav kas māca, ministrija apņēmusies slodzes sabalansēt, skolām piesaistot jaunos pedagogus un sakārtojot skolu tīklu, kas veidos kā lielākas un spēcīgākas klases, tā lielākas slodzes un algas. Vita Anstrete, Igors Stāts, Latvijas televīzija.